I have been the personal doctor of Sister Lucy during Es biju māsas Lūcijas personīgā daktere pēdējos 15 viņas dzīves gadus. Man bija ciešas attiecības ar viņu, un es varu jūs apliecināt, ka māsas Lūcijas galvenās rūpes bija Fatimas vēstījuma izplatīšana un tas, ko viņa atklāja diamāta parādīšanās laikā. Divkāršie DVD ir balstīti uz māsas Lūcijas grāmatām, memoāri un apmeklējumi. Šīs grāmatas un DVD iztulkotas vairākās valodās un ir pieejamas pa oficiālu mājaslapu www.svekolcufatima.com.